Re, viss ēters ir te! Bet vai šobrīd situācija pie Uzvaras parka ir mierīga? Kāds noskaņojums tur valda kopumā Pārdaugavā? To ir gatava pastāstītāja Kinca, un viņa pievienojas Panorāmai tiešraidē. Jā, sveicinātāja. Nu, kā tu ziņot, vai pie šī daļai demontētā pieminekļa Pārdaugavā pat labaini šokar viss ir mierīgi? Labvakar, kolēģi, un labvakar, skatītāji. Jāteic, ka ir tiešām mierīgi, un es pateiktu ļoti mierīgi. Mēs raidām šeit no nelielās Hermaņa ieliņas, un iemesls ir tāds, ka šī ir vieta, no kurienes vislabāk var redzēt nokritušā pieminekļa fragmentu. Un šī ir arī vieta, kur cilvēki, kuri dodas vakar pastaigās, vai pastaigās suņus, ir izbraukuši ar riteņiem, ierodās un vēlas nobildēties un saglabāt sev piemiņai šo skatu, kurš noteikti tuvāko dienu laikā arī mainīsies, jo sāksies darbs ar dažādu šo drupu aizvākšanu. Pa ieliņu cilvēki pārvietojas lēni, bet vēl pirms brīža šeit bija vairāk cilvēki, kas savstarpēji sveicinājās, viņi bija sveši. Viens otram novēlēja priecīgu šo dienu. Kāds teica, ka gaiss ir kļuvis tīrāks. Bija arī vairāk cilvēki, kuri nebija ļoti skaļi, bet viņi mums vaicāja, vai mēs saprotam, ka ne visiem šī ir priecīga diena. Un nekādas īpašas vārdu pārmaiņas gan neraisījās, un iespējams viens no galvenajiem iemesliem šeit visapkārt ir ļoti plaši policijas spēki ar absolūtu nulles toleranci pret jebkuru, kurš mēģinās jau kādi traucēt darbus vai traucēt notiekošo, un līdz ar to cilvēki vienkārši izmanto brīdi, apstājas, nobildē un dodas tālāk. Un izskatās, ka tieši tāpat arī vakars iestāsies, saule norietē šoreiz jau pār citu Pārdaugavu, bet policija savu darbu turpinās un būvnieki gan šobrīd ir devušies mājās, ir absolūti kluss būvlaukumā un noteikti, ka tur darba atsāksies rīt. Tas mums šeit no pieminekļa, nu jau bijušās pakājas ir visu, mēs atgriežamies studijā pie jums, kolēģi. Paldies, Tāja, par šo reportāžu Aikīnce ziņoja par to, kā šobrīd ir noskaņojums Pārdaugavā vietā, kur tātad ir atradies šis piemineklis, un arī kā dzirdējām, tad šobrīd noskaņojums ir labs un cilvēku pulcēšanās nekādu nemana.